Esiet sveicināti! Raidījums Ķepa uz sirds atsāk ar lielu azārtu savu jauno rudens sezonu. Šodien raidījumā redzēsim, kā Labradoru Ņūfondlendi glāb cilvēkus uz ūdens. Noskaidrosim, kādas attiecības Sandim Ozoliņam ir ar suņiem. Un iepazīsimies ar divu suņu un kaķu kompāniju, kuru maltītes gatavo pats Mārtiņš Rītiņš. Arī šajā sezonā īstenosim raidījumu galveno uzdevumu. Meklēsim mājas gan suņiem, kaķiem, zirgiem, seskiem un citiem dzīvniekiem, kuri, diemžēl, pašlaik vēl mīt Patversmēs. Domu biedru grupa, mūziķi un dejotāji jau otro gadu īsteno labdarības projektu, kur kulminācija ir kopīgs koncerts. Šogad tas notika jūnija sākumā, un visi ienākumi no pārdotajām biļetēm tiek dāvināti Slokas dzīvnieku Patversmē. Kopumā tika saziedoti 700 latu, dzīvnieku barība un citas Patversmē vajadzīgas lietas, ko augusta nogalē Slokā nogādāja projekta ar visām četrām vadītāja Karīna Lapšina. Īstenībā vienmēr jau var būt sliktāk, bet mēs esam paveikuši diezgan lielu darbu, un šis ir otrais gads tomēr, un es ļoti priecājos par iznākumu. Par mūziķu atsaucību, par to, ka viņi tā kā patērē savu laiku un atbrauc uz Patversmi un ir kopā ar visiem dzīvniekiem. Sakiet, nu kur tad jūs liksiet un kā jūs izlietosiet šo naudu un šo barību? Barību skaidrs, kur jūs liksiet, protams, bet kā jūs to naudiņu esat iecerējis izlietot? Varbūt ir kāds tāds svarīgākās lietas? Pirms liels paldies visiem, kas palīdzēja, kas organizēja visu to par naudas izlietojumu. Nu, sāksimies ar krātiņu remontu uz ziemu, ir jāsaremontē, tur jāpametina un jāpamaina cienas. Nu, mēs paliks pāri tālāk jau, skatīsimies. Slokas dzīvnieku Patversmei var palīdzēt dziedojot naudu, pārtiku, kā arī izvedot suņus ikdienas pastaigās. Bet vislielākā palīdzība Slokas suņiem un kaķiem būs jaunas pašām savas mājas un mīlošas saimnieks vai saimniece. Peldētājs ir ļoti, es teiktu, ļoti skaists suns, jo šādu rakstu pirmo reizi sunim redz. Peldētājs ir ļoti mīļš. Viņš ēd no rokas kā zirgs, acīm redzot, ir audzis kopā ar zirgiem. Peldētājs nāk no Slokas. Stāsts viņam ir ļoti traģisks, jo saimnieki gribēja atbrīvoties Slokas karjerās no viņa. Bet paldies jāsaka Slokas saimniekam, kas viņu pieņēma. Un peldētājs ļoti meklē skaistas mājas. Es domāju, droši vien, ka lauku mājas ar labiem cilvēkiem. Peldētājiem vienīgais nepatīk, kad brauc ar ritiņiem garām. Bet es domāju, ka to noteikti var arī viņam izmācīt, jo kā nekā viņam tikai nepilns gadiņš ir. Ņemsi? Paldies, ka viņš smukā. Kā suns var kļūt par glābēju uz ūdens? Jau 4 gadus apmēram 20 suņi kopā ar saviem saimniekiem mācās izspēlēt dažādas nelaimu gadījumu situācijas. Noskaidrosim, vai tas ir hobijs vai sporta veids. Par to turpinājumā. Šeit saimnieki ar saviem suņiem mācās sniegt pirmo nepieciešamo palīdzību cilvēkam, kas nonāca nelaimē uz ūdens. Un suņi ir pamatā tie, kas nodarbojās ar to, un saimnieks ir, kas palīdz sunim orientēties ūdenī un pēc iespējas ātrāk šo cilvēku, kas ir ūdenī nonācis nelaimē, dabūt uz krastu. Aizsākums šiem treniņiem Latvijā bija pirms 4 gadiem. Laika gaitā suņi apguvuši arvien jaunas prasmes. Suns krastā var iznest ne tikai mantiņas, bet izvilkt cilvēku un pat smagu laivu. Pasaulē ir gan sporta veids, gan reāla darbība uz ūdens. Tas ir atkarīgs no valsts, kur tas ir atļauts. Tur, kur suns var atrasties pludmalē, tur ir dienesti, piemēram, Itālija, Vācija, Polija. Tur tas ir darbs. Vai valstīs, kur nav tas atļauts, cilvēki, lai saglabātu šos suņa primāros instinktus, palīdzēt, glābt, tas ir izveidots kā sports. Bet lielākoties glābšanai uz ūdens piemēroti labradori, retrīveri un ņūfondlendi. Tiem, kam patīk atnest mantiņu un kas ir izteikti suņa kompaņoni. Trenēties vislabāk sāk no kucēna vecuma, tomēr apmācīt var arī 6-gadīgu suni. Rezultāti būs atkarīgi no tā, cik suns uzticas savam saimniekam un cik saimnieks to vēlas. Labradors ir ātrs un kustīgs. Un, ja notiek uz ūdens kuģa katastrofa, kur ir ļoti daudz priekšmetu, atlūzu, tad labradors ir tas un zeltainais retrīvers, kas var ātrāk atgādāt to visu uz krasta. Palīdzību!
Kopā ar glābējiem suns no ūdens spēja izvilkt pat 3 cilvēkus. Ņufaundlendiets ir izturīgāks, smagāks un prātīgāks. Viņam var uzticēt vilkt uz krastu cilvēku smagas lietas, jo šis smagums, ja ņufam ir 60-70 kg, tad ir, es pat esmu redzējusi, kā viņš izvelk pusotru tonnīgu kuģi, apgriežot vēl riņķi un izvelkot viņu uz krastu. Elīna kopā ar Elfu glābšanā trenējas jau 4 gadus. Sākumā peldot kopā ar saimnieci, suns likās saimniecei virsū teju slīcinot. Instinkts glābt ir, tikai glābt pareizi ir jāiemācās ar laiku. Un glābt pareizi un darīt vēl to ar prieku, tad tas bija pirmās 3 dienas. Bet pēc tam jau pareizi glābt un glābt ar laivu kopā vai glābt besamaņā esošu cilvēku, tas jau nāk ar gadiem. Un tad jā, pēc 3 gadiem varētu teikt, ka tas mums ir ieaudzis jau tajā nākamajā klasē pakāpē. Viņi tiek apmācīti uz to, ka viņus var raut aiz ausīm, aiz kakla ņemt, aiz astas ņemt. Patreiz mācību procesā viņi ir ar vesti, lai viņiem būtu arī vieglāk strādāt. Un arī glābšanas darbā viņi ir ar vesti pārsvarā tiek strādāt, bet viņus reāli varētu strādāt arī bez vestes. Glābšanas darbos suņus sūta tur, kur cilvēks netiek klāt, piemēram, vētrās, kad ir lieli viļņi, vai arī pie klintīm. Suns var liekt ūdenī gan no helikoptera, gan no tilta. Šajās situācijās, kas ir bīstamas cilvēkam, tur sūta suni, jo atšķirībā no cilvēka šī panika viņam neizstājās. Šī vēlme palīdzēt un instinkts vilkt, nest kaut ko uz krastu ir tik liels, kad viņš neatstās to cilvēku tajā nelēmē, ja viņš ir mācīts tam. Viņš darīs visu, lai dabūtu viņu ārā uz krastu. Un tas ir tas skaistākais tajos suņos. Lai motivētu suni trenēties, saimniekam vajag lielu pacietību un daudz prieka un uzslavu. Jo saimnieks laimīgāks, jo suns labāk strādā. Sunim ir jābūt priekam par to, ko viņš izdarīs. Nevar būt tikai dresēšana, viņam ir jābūt priekam, ka viņš ir paveicis kaut ko labu, viņš saprot, viņš ir gatavs strādāt nākamreiz un nākt uz nodarbību ar prieku. Lai šie suņi pēc iespējas drīzāk varētu palīdzēt glābējiem uz ūdens, vēl ir jātrenējas un jārosina izmaiņas pludmales noteikumos. Cerams, ka tas notiks un mūsu suņi kļūs par profesionāliem glābējiem, tāpat kā tas ir Polijā un arī citās valstīs. Manu jauno draugu sauc Alī. Viņam ir 3-4 gadi. Stāsts ir ļoti skumšs, jo viņš tika atrasts krastmalā staigājams ar sikstu, kam ir asumi. Man liekas, ka kā var tādām tik šausmīgi smukām astiņām uzlikt kaut ko tādu. Tā kā droši, ja tu redzi, un tev ir iepatikušās tās skaistās acis, un patiešām mīkstās palva, brauc pakaļ un dari laimīgu šo sunīti. Vai ne, Alī, ko? Būs laimīgs, vai ne? Jā, viņš piemiedz acis. Ķepa uz sirds arī šajā sezonā turpina sev aizsākto tradīciju, ciemojoties dažādās Latvijas dzīvnieku patversmēs, līdz aicinot Latvijā pazīstamus cilvēkus, kuriem ir svarīgi, lai katrs dzīvnieks atrastu savas mājas. Tādēļ uz patversmi šoreiz devāmies kopā ar hokejistu Sandi Ozoliņu. Tā, nu esam atbraukuši uz dzīvnieku patversmi un dzīvnieku draugs apstīties sunīšu un kaķīšu. Tad iesam iekšā un apstīsimies, kas mums te mitinās pēc laika. Čau, kaķīši. Gaidu, ka tev kāds paņems uz mājām. Ja? Un dos savu mīlestību, ko tu tev apkārļos arī. Ja? Starp dzīvniekiem Sandis jūtas kā savējais un uzreiz var redzēt, ka tā ir neviltota un neuzspēlēta draudzība. Tomēr Sandis atzīst, ka suņiem ir savas priekšrocības. Kaķi ir ļoti tāda neatkarīga un kaķi ir tāda mīļa, bet es nezinu, kaut kā man ir sanācis tā, ka vairāk ir bijusi saskars no suņiem un pašam arī ir bijuši 3 sunīši. Man tie sunīši ir nedaudz to. Kad sievietes un kaķi dara, ko viņas grib un kad viņas grib. Un vīriešiem un suņiem ir ar to jāsamierinās. Un godīgi sakot, man patīk kāda komandē. Un ka viņi vēl klausa. Vai ne? Un iesam apstīsimies sunīši. Ei, neko! No, tu arī, jā.
Ciemojoties dzīvnieku patversmēs, Ķepu sirds filmē dažādus bez saimnieku un mājām palikušus dzīvniekus. Un šajā reizē kopā ar Sandi Ozoliņu palīdzēs meklēt saimnieku kādam no dzīvnieku draugu suņiem. Tūlīt redzēsim, kuram. Nu, naču, mazēj. Naču, naču, tu. Nu, nesāk kauties, nesāk kauties. Tu jau dabūji vesels trīs, jā. Nu, tādēļ mēs iesim. Un es paņemšu vienu sunīti, kas man iekrita acī, un mēs iesim nedaudz pačumosimies un parunāsimies un apstīsimies, kāds viņam ir raksturs, un ejam, uzrunāsim, kā viņu sauc. Un šis ir Alens, viņam ir 5 mēneši, nu, šķirni viņam būtu tāds jauktenis neliels. Alens vēl ir jauns, un viņam ne tikai jāpaugas, bet arī vēl daudz, kas jāiemācās, jo pastaigas pagaidām vedas ar lielu pierunāšanu un kārumiņiem. Noteikti Alenam vajag nedaudz kaut ko iemācīt, lai rastos ļoti labas attiecības jums savā starpā, lai nebūtu jāatnāk mājā un kaut kas nav sagrausts, kā daudziem suņiem gadās, bet ar to ir jārēķinās. Suņi jau grib iemācīties, suņiem patīk izpatikt viņu saimniekiem. Un ja tas jums izdodās, tad viņš jums būs uzticams un mīļš draugs. Viņš dod to bez robežu, bez iemesla to mīlestību. Nu labi, dažreiz viņi pielabinās arī, kad viņiem gribas kaut kādu našķi vai ne, bet tādā veidā un daudzreiz, ka liekas, ka visa pasaule ir nu, tik netaisnīga un tāda, un tas sunīts tev pieglaužās klāt, un tu redzi to mīlestību, ko viņš dod, un tad tā viss liekas, gan jau tiks galā. Līdz šim Sandim bijuši 3 suņi, viens kokerspaniels un 2 dogi. Ar katru no viņiem Sandis ieguvis jaunu pieredzi un zināšanas. Kā var izveidoties laba draudzība starp suni un saimnieku? Pašlaik gan hokejisti mājās nav suņu, bet kādreiz jau atkal būs. Kādi tagad plāni sāk no septembra? Ko darīsim? No septembra? Strādāšu. Kur? Spēlēsim hokeju vēl joprojām. Rīgas Dinamo, būs trešā sezona mums ar nelielām, nu, nevis nelielām, bet teiksim, būtiskām izmaiņām komandā, gan jauns treneris, gan jauni spēlētāji mums būs, un daži veci atgriezīsies, bet kopumā jau vietējie puiši vien būs. Vēlēsim Sandim Ozoliņam un Dinamo komandai daudz skaistu uzvaru, bet Alenam jaunu un mīlošu saimnieku. Es esmu Sandis Ozoliņš, šis ir mans draugs Alens, un jūs skatieties raidījumu Ķepu uz sirds. Kaķenīte Brune un suns Rufo ir mūsu raidījumu Ķepu uz sirds pastāvīgās skatītājas Vijas Černauskas ģimenes mīlulīši. Brunīte ir īsta akrobāta met kūleņš, toties suns Rufo savu vecuma dēļ samazināja savas fiziskās aktivitātes. Kādā 18. novembra vakarā Brunīte kā mazs kaķēns pastaigājās gar viesnīcas Radisons durvīm, nepārprotam rādot, ka viņa grib tikt siltumā. Kaķi paņēma Vijas meitu un atnesa mājās, kur nu jau Brunīte laimīgi dzīvo 10 gadus. Un viņa nekad nekož. Un tā, kā var teikt, nu tā dusmīgi, vai viņai bail drusciņu, respekts ir. Viņa vienkārši, ja viņai ir apnicis, viņa paņem nošņācās, ja? Bet viņa nekad nav iekodus un tā ja bērnam ieskrāpējas nekad. Pelēķi man mīlestību. Sava teritorija te ir arī sunim Rufo, kurš pirms 14 gadiem tirgū pirkts kā maziņš sunītis, pekiniešu jauktenis. Laikam jau gan vecāki būs bijuši no pekiniešiem un vismaz arī no kaukāziešiem. Šis ir Rufīts, Rufo. Rufī, hop, hop, nu re, kāds labs. Naču vēl, hop, jo raksturā viņam ir kaut kur kaut kas no kaukāziešu. Viņš ir tāds, kad spītīgs. Šitas neko kaķim nedar. Sēdi, to ķepu, ja tu māk, jā. Kaķenīte Brunīte prot mest glītus kūleņus. To savulaik viņai iemācījusi Vijas meita. Tagad katrs rīts sākas ar kūleņošanu. Smuku kūleņīti meti, smuku kūleņīti. Nu redz, kāds smuks kūleņīts, sanāca kūleņīts, tad būs gaļiņa. Nu rītiem parasti tā ir kaut teikt, tad vienalga arī bez gaļas var iztikt, var arī krējumu karot iedot. Un... Nu vēl vien. Ne, tas nebūs rītī. Brunīte, vēl vien kūlinīte. Nu, skaista kūlinīte. Gaļiņu iedosim. Gaļiņu. Āredzku gaļiņu. Nu, redzku tev gaļiņu. Ai, nu tad gaļiņu.
Ar kaķenītes Brunītes kuliņošanu mēs aizsākam mūsu jauno konkursu ķepu video. Aicinam arī tevi iesūtīt savu mīluļa trikus vai prasmes video formātā. Sūti savu mīluļa trikus, talantus vai amizantās izdarības mums raidījumam ķepu uz sirds info@ķepu uz sirds.lv un iegūsti vērtīgo fotoaparātu Canon, ar kuru var fotografēt un filmēt pat zem ūdens. Mazā aktīvista, jā, tā ir mūsu Bērtiņa. Bērtiņa ļoti skumš stāsts, jo viņa tika atrasta patvērsmē pie durīm kastē, apmēram 5 mēneši jauna. Bērtiņa pašlaik ir 8 mēneši. Viņa, es teikšu godīgi, no pirmā acu skatiena ļoti atraktīva, ļoti smaidoša, komunikabla, ļoti jautra. Tā kā visi tie saimnieki, kam tīk šādas īpašības, var droši braukt pakaļ Bērtiņai. Vai neko? Mēs jau pirms tam arī uzskrējām abas divas, tā kā viņai ļoti patīk skriet, varbūt kāds sportisks ģimenes cilvēks redz šo sižetu un var droši braukt pakaļ kopā skriet, vai ne? Mūsu raidījuma lielākais prieks ir tad, ja kāds no dzīvnieku patvērsmes vai pagaidu māju iemītniekiem ir sagaidījis beidzot savu īsto saimnieku. Tāpēc ķepā uz sirds priecīgās sastapšanās stāsts mūsu galvenie varoņi kucēns Tviks un viņa jaunie saimnieki. Mēs esam pašlaik pie mazā Tviks, kurš ļoti ārā grib, es zinu, tūlīt drīz arī tiks, jo Tvikam brauc jaunie saimnieki ciemos, kas viņam dos daudz mīlestības un prieka. Tviksa jaunie saimnieki uz patvērsmi dzīvnieku draugs atbraukuši no Saulkrastiem. Pašreiz ģimenei ir tikai viens suns. Tālab Birznieku bērziņu ģimene ieradusies patvērsmē dzīvnieku draugs. Šī gadījumā bija jādomā laikam pa otru sunīti, jo mums viņi bija dvīņi. Kaut gan bija no dažādiem tēviem, kā mēs zinām, dzīvniekiem tā var būt. Viens bija tāds vairāk vilkā atsities, viens bija vilks ar labradoru. Jums ir māja, cik es noprotu? Jā, māja un liels dārs un žogs apkārt. Un... Tā kā būs Tvikam, kur skraidīt? Jā. Noteikti. Tviks, kurš jūlija mēnesī tika atrasts Kleņojam Krustpils ielas rajonā Rīgā, šodien atstās patvērsmi. Es domāju, ka mēs varētu tā kā arī viņam iet pakaļ. Jā. Un mēs uz mājām. Itāļu spinone Koko, labradors Nelī un Latvijas raibā Rubija visticamāk nemaz nenojauš, ka ikdienas viņa ēd populārā pavāra Mārtiņa Rītiņa gatavotās maltītes. Kā paiet tā suņu un kaķu un jūs ikdienu kopā? No, te ir tā kā cirkus. Zini, man režīme ir ļoti, ļoti garas stundas no rīta agrī atsaļās. Pirmais darbs ir uzsūt botas kājās un iet pa mežu izvaigāties ar suniem. Tad viņus pabarot, tad mazgāties un tad tas process ir samērā garš. Un vakars ir arī man tāds, kas pārnāk mājās dažreiz pēc pusnakts, vienos no rīta. Un atkal tas pats process ir jāizstaigājās. Mārtiņš jau kopš bērnības bijis liels dzīvnieku draugs. Barojis visus kaķus, kas staigājuši cauri ģimenes dārzam. Šodien draudzība ar dzīvniekiem veidojoties labāk nekā pat reizēm ar cilvēkiem. Viņi man tur ļoti aktīvi, viņi man patur vēl jaunu un dzīves priecīgi, jo skatoties uz viņiem, dzīve nemaz nav garlaicīga. Nekas ir cilvēki, domās tev pluses ir. Saimnieks stāsta, ka dzīvnieki savā starpā sadzīvo ļoti labi, bet izskatās, ka vārda tiešākajā nozīmē Koko Rubija dzen kokā. Kamēr Koko ir īsta ārzemniece, kas pārcēlusies uz dzīvi Latvijā, Nelī un Rūbija ir vietējās meitenes, tepat no kaimiņmājām. Bija interesanti noskatīties, kā kaķis pieņem suni, suns pieņem kaķi. Kā tas notiek? Ar rājieniem. Ar rājieniem uz Nelī, kad tā ir mūsējā. Tā ir mūsējā. Restorānā Vincents, kur paiet pavāra darba diena, apmeklētāji var ierasties līdz ņemot savus suņus. Viņiem pasniedz ēdienu un dzērienu speciālos traukos un citiem apmeklētājiem pretenziju nesot.
Es varētu saprast, ir kādas varbūt tādas nepīras suns, kas varētu iet restorānā un tos negribētu. Jūs kā pavārs, jūs ļoti cilvēkiem daudz palīdzat un stāstat, kā gatavot ēdienus. Bet kā ir dzīvniekiem? Vai tiem arī tiek gatavot speciāli ēdienu un īpašas receptes? Es domāju, dzīvniekiem numur viens neko nevajadzētu dot, ko reklamē televīzijā. Jo tas ir tad mazs komercālisms ir. Es domāju, dzīvniekam, viņš ir tas sistēma iekšā, viņam tas pats ir, kas mums cilvēkiem. Un es domāju, ka viņam, ja tu viņus mīli, tev jādod tos labāko, kas tev ir. Un tāpēc es mēģinu 100% dot viņam visu bioloģisko barību. Taču ne jau visu laiku Mārtiņa mājdzīvnieki ēduši tikai bioloģiski audzētu barību. Šajā jomā pavārs vēl tikai mācās. Gaļa no bioloģiskas zemnieks saimniecības, lielops cūki nekad, auza pārslas arī no bioloģiskas saimniecības, kāļus, burkāņus, selerī sakni. Tas labums ir, kad es pats viņu varu ēst. Un lūk arī paraugu demonstrējumi. Gluži kā paša Mārtiņa televīzijas raidījumā, tikai šoreiz recepte dzīvnieku galdam. Pirmais, kas ir vajadzīgs, ir auza pārslas. Bet ne ātri vāramos, bet bioloģiskos. Viņi ir plaucēti, viņi nav vārīti. Tā man ir bioloģiska šarolē gaļa. Un te aizies 100 gramus, un te aizies varbūt 90 gramus. Tas paliks manam kaķim. Un te ir burkāni, selerī sakne un kālis. Galvenais ir, ka pašam arī garšo, tad sunim arī garšo. Tad tučtot ūdeni un vala. Sēdi, gaidi. Vala. Vien. Ok. Ar saviem dzīvniekiem Mārtiņš runā latviešu, angļu un reizēm arī franču valodā. Bet šādas bļodiņas ar ēdienu, suņi un kaķis saņem divas reizes dienā. Kā našķus dabū arī paša Mārtiņa ceptus cepumus. Jādod dzīvniekam to, ko tu pats varēsi. Bet ne jau visu no galda, no nekādā gadījumā. Labu rītiņš, šo skaisto rītiņu, jo es esmu Mārtiņš Rītiņš. Un es jūs gribu iepazīt ar maniem trijiem draugiem, ģimenes locekļiem. Man te ir Rūpī kaķis raibais laimīgais, Nelī labradors un Koko Itāļus Pannonī. Un jūs skatāties Čepu uz sirds. Amelijai 3 nedēļas un pēc pusgada tieši tev ir iespēja viņu iegādāties savā skaistajās mājās. Protams, tas ir ārā, brīvā dabā, kur ir daudz zaļumi un daudz labu cilvēku. Amelija nav nekāda rotaļlietiņa. Zirgs paliek zirgs un tas tā ļoti liela atbildība, kā jau kā arī suņi un kaķi. Bet Amelijai ļoti interesants stāsts, jo viņai tētis ir aklas. Un īstenībā paldies saimniecei, kas izglābusi viņu no kautuves. Un mamma ir ļoti graciosa, skaista. Tā kā es domāju, ka šis ponijas mazais būs ļoti, ļoti, ļoti jauks. Vai ne? Ko? Amelī. Ķepā uz sirds, tas šoreiz arī viss. Dzīvojiet mīlestībā saviem līdzcilvēkiem un visu dzīvo radību. Skatieties mums arī internetā ķepāuzsirds.dl.tv un YouTube. Ar jums kopā biju es, Liena Šomase, un tiekamies jau pēc nedēļas. Nākamajā raidījumā skatieties –